Pēc tam, lai tu pats arī viņu izslēgtu. Cits, lai tev filmē, jo redz. I'm coming! Bija arī grūtības ar, protams, ar to vēju, sānu vēju, kurš pūta mūsu nost, un mēs cīnījāmies un mēģinājām noturēties tajā plūsmā, un tas bija tā kā tāds liels piedzīvojums. Bet mums bija slepeni ieroči. Austiņas. Ausis, kas mums noturēja pret stipro vēju. Jā. Tālāk. Nu, tik daudz jau pateic par šo jautājumu. Mazie bērni, kuriem ik pēc katra šova bija jāiet apkārt un jāsasit plaukstas viņiem, nu, tas arī bija tāds prieks, un viņi saka, vau, jūs esat tik labi, superīgi varoņi, ļoti labi nolidojāt. Tas bija tāds baigi patīkams moments, ka visiem patika. Jā. Un vēl vairāk. Nu, tas arī varētu būt viss. Paldies jums. Paldies par uzmanību. Domājums. Tiekamies. Turpāk. Un wow, jūs esat tik labi.